Saistībā ar uzsākto kriminālu procesu par Mūzikas akadēmijas mācību spēku iespējamo uzmākšanos studentēm, Jāzepa Vītola Latvijas Mūzikas akadēmijas padome pēc garām sarunām tieši pirms nedēļas lēma izteikt neusticību akadēmijas rektoram Guntaram Prānim un aicināja viņu atkāpties no rektora amata. Bet brīvdienās pati padomes priekšsēdētāja Helēna Dēmakova paziņoja, ka viņa atkāpjas no padomes vadītājas amata. Šodien viņa piekrita atbildes sniegt vienīgi e-pastā. Par lēmuma iemesliem viss pateikts preses relīzē. Domāju, ka mana klātbūtne padomē nepieciešama, jo esošo problēmu nevar atrisināt vienā dienā. Tas ir ilgstošs process. Tam cieši sekoju un sekošu. Citi padomes locekļi par priekšsēdētājas gaidāmo atkāpšanos iepriekš neko nesot zinājuši, un jau šorīt padome pulcējās, lai lemtu par tālāko darbību. Padome, protams, turpinās strādāt, un Dēmakovas kundze arī turpinās strādāt padomē. Viņa atkāpjas no šī priekšsēdētājas amata. Varbūt tas nebija tā precīzi noformulēts, varbūt no viņas puses arī, ja? Bet padome, protams, turpinās savu darbu. Kurš vadīs padomi, to izšķirs pašu padomes locekļu balsojums, kas gaidāms šonedēļ. Pašlaik tehniski šos pienākumus aizvien pildot Helēna Dēmakova. Priekšsēdētāja maiņa notiks uzreiz pēc balsojuma. To nevarot izdarīt šodien, jo viens padomes loceklis Kaspars Putniņš atrodas ārzemēs. Ar viņu vienīgo panorāmē šodien neizdevās sazināties. Padomes tālāka darbība un sadarbība ar akadēmiju šodien pārunāt arī ar rektorātu un studējošo pašpārvaldi. Es uzskatu, ka mūsu rosinājums atkāpties rektoram nav kaut kāds viņa apvainošana vai aizvainošana, bet tā ir cilvēkam, kurš ir vadītājs, ir jāspēj uzņemties atbildību par sev pārvaldāmo. Sev vadāmo iestādi. Pat ja es neko nebūtu, piemēram, es būtu rektors, un es neko nebūtu zinājis, kas man apkārt notiek, tad tā ir mana atbildība. Kamēr vēl tikai izšķirsies, kurš vadīs augstskolas padomi un vai rektors saglabās savu krēslu, tikmēr studentes turpina ziņot. Šorīt saņemts pirmais ziņojums caur trauksmes cēlēju sistēmu, un rektors atklāja, ka pirmo reizi akadēmijas vēsturē rītdien plānots sasaukt īpašu komisiju, kura iepazīsies ar ziņojumā rakstīto. Ir saņemta informācija, un mēs ar to ļoti rūpīgi tūlīt iepazīsimies un virzīsim priekšu. Priekš nozīmē varbūt pat uz policiju šodien? Atbilstoši tam, kas tur būs rakstīts, man tiešām vēl līdz šim nav bijusi iespēja ar to bijis iepazīties, bet, protams, mēs jau šobrīd esam ar policiju ļoti ciešā sasaistē. Iesniegumus turpina saņemt arī pati padome, kas darbu turpina, un šī ir pat laban lielākā prioritāte. Ziņo ne tikai par iespējamu seksuālu vardarbību, bet arī par emocionālo vardarbību. Man ir aptuveni 7-8 anketas, kas runā par konkrētām cilvēkiem. Un tur parādās tiešām dažādas personas, gan arī tie, kas jau izskanējuši, gan arī jauni vārdi. Es domāju, ka divu nedēļu laikā rektorāts ir un akadēmija ir gājusi ļoti tālu uz priekšu arī savā izpratnē par šo jautājumu. Vita Onstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.